Labrīt, šobrīd mainīgs mākoņu daudzums rīta agrumā vietām valsts centrālajā daļā un rietumos bija sabiezējusi migla, kas pakāpeniski izklīdīs. Diena ir gaidām lielākoties saulaina, pēcpusdienā gan Kurzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā un galvenokārt pēcpusdienā Latgalē un Sēlijā ir gaidāms pērkona negaiss, kas sev līdzi nesīs stiprākas vēja brāzmas, tāpat arī intensīvāku lietu un iespējams arī lielu graudu krusu. Nedaudz vēsāks laiks saglabāsies Kurzemes piekrastē, tāpat arī Rīgas Līča piekrastē, kur dienā gaisa temperatūra robežās no 21 līdz 23-26 grādiem, bet karstums un svelme saglabāsies daudzviet valsts dienvidos, kā arī Latgalē daļā Vidzemes, kur gaisa temperatūra būs robežās no 27 līdz 31 grādam. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, bet rīts ir silts, gaisa temperatūra 19 grādi. Dienā tās vārstīsies ap 20-24 grādiem, diena lielākoties saulaina, nokrišņi Rīgā netiek prognozēti.